Re, viss ēters ir te! Pēc tam, kad uzņēmums Express laboratorija atzina, ka nespēs 5 dienu laikā piegādāt 4 miljonus COVID-19 antigēnu testu, aizsardzības ministrija šo piegādu uzticējusi nākamajam pretendentam – Sijā Brīf. Uzņēmums Brīf īpašniece Ilze Vojta intervijā Latvijas televīzijā apstiprināja, ka šodien saņemts oficiāls uzaicinājums no Valsts aizsardzības loģistikas un iepirkuma centra slēgt līgumu par antigēna testu piegādi. Uzņēmumam valsts izteiktie nosacījumi esot pieņemami un tas gatavs parakstīt līgumu jau rīt vai parīt un pēc tam 5 dienu laikā piegādāt 4 miljonus testu. Mēs esam šobrīd gatavi, mēs esam rezervējuši aviotransportu, attiecīgi visi testi uz šo brīkli ir saražoti. Tātad pēc būtības ir radīts priekšnoteikums, lai mēs līgumu izpildītu laikā un testi jau principā nākamās nedēļas beigās būtu Latvijā. Līguma summa ir 4,1 miljonus eiro bez PVN un jāatgādina, ka Sijā Brīf vārds saistīts ar neveiksmīgu dzeloņu stiepļu iepirkumu austrumu robežu svaidzībām. Uzņēmums gan notikušajā vaino nodrošinājumu valsts aģentūras rīcību, par ko jau vērsies valsts kontrolē un Saeimas aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijā.